Apusēji kritisku izteikumu ēnā un pēc ilgstošas vilcināšanās pēdējā brīdī Trumps tomēr atsaucās Zelenska aicinājumam tikties un uzņēma viņu savā Trumpa tornī Ņujorkā. Trumps vakar Zelenski nosauca par nabaga puisi, kurš nezina, ko iesākt, un kritizēja viņu par nevēlēšanos vienoties ar Maskavu. Tikmēr Zelenskis teica, ka Trumps vispār nesaprot šo konfliktu. Neraugoties uz šiem apvainojumiem, šodien Trumps apgalvoja, ka viņam ir labas attiecības gan ar Zelenski, gan arī ar Putinu, tāpēc viņam izbeigt karu būs viegli. Zelenskis vēlas, lai karš beidzas un lai tas beidzas cik ātri vien iespējams un lai tiktu panākta godīga vienošanās. Ja mēs uzvarēsim, mēs panāksim godīgu vienošanos, un es domāju, tas būs ātri. Karam ir jābeidzas. To grib Zelenskis, un esmu pārliecināts, ka to grib arī Putins. Tā ir laba kombinācija. No eksprezidenta jau iepriekš izskanējuši mājieni, ka viņš karu izbēgtu, piespiežot Ukrainu upurēt savas teritorijas. Pavisam cits tonis bija dzirdams viņa sāncenses Harrisas teiktajā pēc tikšanās ar Zelenski. Daži manā valstī vēlas piespiest Ukrainu atdot lielas daļas savas teritorijas. Pieprasa Ukrainu pieņemt neutralitāti un atteikties no drošības saiknēm ar citām valstīm. Tie ir tie paši piedāvājumi, kas izskan no Putina. Teiksim skaidri, tie nav miera piedāvājumi, tie ir padošanās piedāvājumi, un tie nav pieņemami. Trumps nav sniedzis skaidru atbildi uz jautājumu, vai viņš vēl Ukrainai uzvaru, tāpēc arī Zelenskis devies misijā uz ASV centienos nodrošināt sabiedroto ilgtermiņa atbalstu pirms vēlēšanām, pēc kurām situācija var mainīties. Tiekoties ar Baidenu, Zelenskis nesaņēma gaidīto atļauju dot triecienu uz dziļi Krievijā, kaut gan prezidents paziņoja par papildu teju 8 miljardu lielu militāro palīdzību, kas iekļauj arī tālās darbības ieročus. ASV izlūkdienas ieskatā šādas atļaujas gadījumā Krievijas reakcija varētu būt pietiekami nopietna un radītu risku ar Eiropas valstīm, kas izskaidro Baidena vilcināšanos. Paula Markusa, Latvijas televīzija.